Tā
Inokentis, Gačo, Džastins. Varbūt Lady Gaga pietiek pat, kad es Lady Gaga. Tu būs Buratino. Buratino? Buratino. Buratino. Ir labs. Tad jāņem kājas tā pati. Atrāk apkārlo. Redz, redz, nu tā velta saka, nu tā tīcība ir pasaules alga. Nu tik bezpārnības dēļ, ka manas tātas vēl nav redzējuši. Papa, šī piemaksas varēja lielā dzīve ātri aplauzīs radus. Vino, taču rebu nav. Nu tad, aplauzīs savu darbu degumu, bet jūs abi ātri mūs no skatības. Nemaisieties te, ļaujiet man baudīt izrādi. Jē, izbēr gana! Krit, krit, krit! Kas tur tāds? Kristins Latvijai, krit, krit, kas esmu es? Kas? Kas? Esmu runājušas circes, dzīvo šeit vairāk kā 100 gadus. Atkal viens gudrais. Jā, rūpšas neesmu. Te, saimnieks, esmu es, kāpēc lasies projām. Labi, labi, aiziešu, lai gan skumu pamas māju, kur esmu dzīvojis 100 gadus. Beidz, tarčē, teiktu šo ātrāk. Jā, ej, bet Buratino uzklausīja labu padomu. Ir nu gan jau vajadzīt graboši circeņu padomu. Ar Buratino, Buratino, bet malā sāk augstgrādīt un lielīt, klausu kārtot teikt, nebēr no mājas. Vēl vien. Jā, un jau rīt pats sāciet skolā tāds, kāds pēdējais rašķīt tāds. Tevi gaida šausmas un liezas, tad skat daudz dzīvi beidoši teikumu. Kāpēc? Gan jau pats redzēsi, kāpēc. Tu mani mēģis, tu sindarīgais kukai. Vairāk to, kas man teikt patīk piedzīvot. Jau rīt sāšu kāpēc. Nodošu kokos, postīšu pupu līgzes, raustīšu kaķus aiz acis un kietināšu circeņus. Žēl man zemes Buratīnā, ko dabūt graudāt kukūtas sasaļš. Kāpēc? Tāpēc, ka tev stūks koku paulis paliec aiz Buratīnā. Es kāpēc, ka circeņus tā runāju, par tiešām man draudz briesmas. Ek, nē! Vai, kā man gribas ēst! Buratino! Buratino! Ei, Karlo, kur teiks? Es esmu šeit. Tu nobijies. Nē. Jā, nē. Man ļoti gribas ēst. Nu, man te ir viens pusakums ābols. Gribi? Dzies, kas jau nav, bet ja nekā labāka nav. Nav gan, jo mēs esam nabagi. Bet, ja es ietu skolā, vai mēs kļūt bagātāk? Skolā? Kas tev pastāstīja par skolu? Gribu skolu? Runājošais circeņš. Viņš ir daudz ko darušķē, bet es jau neklausījos. Šeit dēls, te būs ābrece. Piedod, bet portatīva datoris tam nebūtu. Buratīnā tik viegli iet. Liels mums bez bājās. Nu, paskatīsimies, kā
jaunā āda. Ar bildēm? Jā, ar bildēm un lieliem burtiem. Labs ir, šito man zem. Varēšu senčiem palielīties, ka esmu vienu grāmatu nopūtis. Aha, šeit 4 eiro un tagad diniet, ko ka pinti. Jei, atsvedoši tev! Sveiki visākārt, mani sauc Jēra. Mēs jums stāstīt ļoti interesanti komēdi. Mēģināt daži lielu materiju, visi jūs blēzījumi. Man ir daudzies ar nomeņu, daudzās un citīgi pakalst. Tāpēc ļoti jauni komēdi. Sveiki, Jānis, esmu Ārlīgums. Ko tu pinči muļķi rasa? Es gribu precēties. Kāpēc tu neprecies? Līgu aizbraukt no manis. Nu jā. Cienījumā skatītāji, vai tad būtu mēdzbūt meitenes ar gaišu zilēm matiem? Nu jā, mūsdienās jau meiteņu matīs par daudz arī zilo krāsu. Skatieties, tas taču Buratino. Jā, īsti, dzīves Buratino. Sārdze, sārdze!
grozam, šoreiz apsaka mani. Es kurš ir tas groznieks, kas aktīvīs mūsu balsu? Groznieks Dainis atlaukot plaša varenāko zāļu garabas un varabas. Atlikt sarunas un neuzdodiet stulbus jautājumus. Jākums neuzdot jautājumus. Ko vēl bolāties uz priekšu ķeramas atmiņas? Urā, ķeramas atmiņas! Labam, ķeram! Slimam kaķim Basīlijom. Un klīpajai lapsiņai Alisē vairākus centus. Jau, jau, iedodiet, nu! Te visi tādi sīkstiņi sanākuši. Ev, skaldi! Ko tu vari redzēt, ja esi Jākuls? Paldies, Jākuls! Skaldies, tu! Biedējam šo! Ar nu labāk biedelēt? Labāk, labāk biedēt un biedelēt! Tā Pjēro lielā mīlu. Uzmanīgāk var izteicēt.
drīzāk dzīves nekā beigts. Nē, es neteicu drīzāk beigts nekā dzīves. Dzīves! Beigts! Dzīves! Beigts! Es esmu gan dzīves, gan beigts. Tur jums abiem ir taisnība. Es esmu kopi plūtas Buratīnos. Bet tagad viss pietiek. Starp citu, jūs zināšanai, man slimības tāds jānīšu slimība. Tā piemēram bērniem, kas negrib mācīties un iet skolā. Jānīša slimība būs jāieraks medicīniskajā labas grāmatā. Ā, jā, jā, tas latīniskais nosaukums būs Jānīša slimības. Ok, rakstiet, kā gribi, bet tad līdot un leciet ātrāk projā. Kas mums samaksās? Viņš jūs izsauks, lai maksā. Paldies! Paldies! Nu, tie ārsti! Ir nu gan tie ārsti! Neprot dzīvi no miruša atšķirt! Bet nauda to gan viņi prot prasīt! Nauda ir jāprot ne tikai pelnīt, bet arī prasīt! Mērķielīgums! Buratīno galvs! Te tu esi! Paldies Dievam! Vārdu Kārlo ģimenes idili vēlāk, tagad mums jābēr. Es gājas pakvar. Un jums arī? Pek. Visu pēc kā. Kas un kāpēc dēļ mums visiem pakvar? Mums vajā jaunais karabas varabas. Un viņa uzticamies sarksu. Sjūtu kā drag zemi no karabas soļiem. Buratīno ir labi.
Ļauj man iet, man jābūst atslēgt. Nē, Karpas, atslēgt man nozaga purva vēls, tad viņš to uzdāvināja tev. Tu to pazaudēji, redzi nu pats, sakta mākus labu neres. Bet ar to atslēgt var atslēgt tās durvis. Jā, tās durvis, tikai tu, Karpas, tas jāiedzis, ka tās durvis var atslēgt tikai tas, kuram durvis ir gaiš un labas sirds. Diemžēl sirds ir apalusi ļaunumu un skaudību. Pat, ja tad būtu atslēdzi un tu atpaštīsi tā dušu, tu tās nevarētu atslēgt. Es labošos, es centīšos, es darīšu visu, ko tu līdz tikai dod man iespēju atslēgt. Tās būtu. Nevar, tavs sirds pārāk locietināsies, tāpat kā tie blēži un runcim un lapsēt, kuri apkrāta burektīno. Palīdz atrast īsto ceļu. Jūs jau esat liels un paspārši, lai labotos. Kādi? Es sapratuši, ka neviet. Zakta nav viegluta, slikti. Ko mums tagad darīt? Jums tagad jāvāc strādāt godīgi darbu, vai jūs to spēsiet? Mēs centīsim. Nē, tā nav zelta atslēdzina. Tā ir sirds atslēdzina, ar kuru katrs no mums